Mēs esam ziņu portāls Delfi, un katram no mums ir sava mīļākā grāmata. Un arī jums katram ir sava mīļākā grāmata. Mēs piedalīsimies 18. janvārī grāmatu draugu ķēdē. Piedalies arī tu! Šī ir mana mīļākā grāmata, Bukovska stāsti. Viņš man iemācīja mīlēt alkoholiķus un liekēžus. Šī ir mana mīļākā grāmata, profesora Kundziņa, ap lielo dzīves mīklu. Grāmatā ir lieliski nošķirts svarīgais no mazsvarīgā. Šī mana mīļākā grāmata, Terija Pratčeta maskarāde, tā ir lieliska ironisko dzīves gudra atziņa avots. Šī ir mana mīļākā grāmata, jo ar grupu Jumprava es izaugu un izveidojos kā cilvēks. Mana mīļākā grāmata, Jānis Enfelds, Mēness bērns, parāda, ka pasaule ir nebeidzamas šausmas.